Re, viss ēters ir te! Un, lai pārliecinātu cilvēkus vakcinēties, ir jāuzrunā katrs individuāli, tā uzskata ģimenes ārsts Ingars Burlaks no Rīgas. Viņa praksē no 2000 pacientiem vakcinējušies nav ceturtā daļa. Un kopš ceturtdienas visiem ģimenes ārstiem, kuriem ir līguma attiecības ar Nacionālo veselības centru, ir jāsazinās ar pacientiem virs 60 gadiem un jāaicina vakcinēties. Vai individuālās sarunās izdodas pārliecināt seniorus? Turpina Madara Līcīte. Ingars Burlaks ir ģimenes ārsts Rīgā, Imantā. Viņš viens no pirmajiem sāka vakcinēt savus pacientus un atceras, ka sākoties vakcinācijai pret COVID-19, cilvēki nākoši uz ziediem un nesluši kūkas. Ja flakonā bija palikusi pāri kāda vakcīnas deba, brauc ar taksi un lūdzu to neatdot citiem. Tad tagad situācija esot krasi mainījusies. Daudzi neslēpj, ka vakcinējas tikai darba dēļ. Tagad jārunā ar katru individuāli. Tiešām ļoti daudz laika jāpatērē, lai cilvēku uzrunātu, lai viņam izstāstītu, lai atspēkot visus tos feikus izdomus, kas ir sociālos tīklos. Un kad cilvēks saka, nu, manā kaimiņiena iepotēja kaut ko, parasti tie ir draugi vai paziņas. Ja, mēs jau sakam, bet jums pašam konkrēti, kāds pazīstams cilvēks, kurums slikta pēc potes palika, ir zināms, parasti izrādās, ka nav. Parasti ir kaimiņi, ja, kā es teicu, draugi. Un tad, kad tu pasaki, jā, ka tev, jūs zināt, varbūt 30-40 cilvēkus, kuri ir sapotēti, un mēģināt kaut kādu secinājumu no tā izdarīt, tad mēs savā praksē pazīstam pusotru tūkstoti, kurus mēs paši esam sapotējuši, ja, un ka nopietnas, ja bija viena, mums tiešām nopietna alerģiskā reakcija bija vienam pacientam, kur mēs tikām galā, bez hospitalizācijas, tad tas ir viss. Nu, nekas cits slikts nav noticies. Nevienam ne čips netika aktivizēts, ne ragi neizauga, ja, un nekais nenotirpa. Tas ir jāizdara, cienīsimies par katru, saka dakteris, vaicāts, vai izdosies pārliecināt šaubīgos pacientus vakcinēties. Viņa prāt augstais potēto cilvēku skaits Skandināvijā liecina par cilvēku uzticēšanos valstī. Tas ir tiešā veidā saistīts gan ar to uzticēšanos valdošajiem tajās valstīs, ar to dzīves līmeni, ar to sociāli-ekonomisko stāvu, kāds tur ir. Un es no paša sākuma teicu, tā nav šodien pat kāda konkrēta ministra, kas ir bijis vai būs, vai valdība šodienas, tas ir tā atbilde un tā pretreakcija no mūsu ļoti lielas sabiedrības daļas mūsu valdošiem par to, nu, ko viņi izdarījuši mūsu valsti pa 30 gadiem. Cilvēks ļoti lielā tādā vairumā nejūtās šeit droši pasargāt. Pēc daktēra novērojumiem šaubīgo vidū lielākā daļa ir krievvalodīgie un arī slimnīcās. Tādēļ viņa prāt aicinājumam vakcinēties jāizskan arī svešvalodās. Tad, kad mēs esam, mēs sakam, kraujas malā vai tai kraujā jau iekšā, nu, tak uzrunāt kaut piecās valodās. Kaut piecās uzrunāt. Mums tagad jāizmanto visi mēķi, lai tos cilvēkus sapotēt. Nu, tagad, nu, saprotiet, ja mūsu nacionālie politiķi spēlēs ar cilvēku dzīvībām, lai būtu balti pūkaini savā elektorāta priekšā, un uz tiem svaru kausiem ir cilvēka dzīvības. Cīnīsimies par katru, jo likmes ir ļoti augstas, uzsver dakteris. Madara Līcīte, Guntis Feldmanis, Latvijas televīzija.